Ik viens vēlas dzīvot labāk, bet labklājība ir cieši saistīta ar uzņēmējdarbības vidi. Nu, tā jābūt attīstītāji un nozīmīga loma tajā spēlē arī vietvaras. Uzņēmējs pārstāvošā Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kamera šodien plašāk informēs par to, kuras pašvaldības šajā gadā ir atzītas par uzņēmējiem draudzīgākajām. Uz sarunu esam aicinājuši Tirdzniecības un Rūpniecības kameras valdes priekšsēdētāju Jāni Enziņu un uzņēmuma Rītausma valdes priekšsēdētāju Lāsmu Bekinu. Labrīt! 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 Jā, nu skaidrs, ka novada Latvijā un reģioni ir ļoti dažādi, katram ir savas priekšrocības un arī iespējas. Jāni, kādu kopēju jūs iezīmēt, kā vietvarām vispār izdodas apzināt savas priekšrocības un iespējas un tās arī izmantot? Jāsaka, mēs savā mērījumā ņemam tad veselu parametru kopumu, lai nav tikai tā, ka man šķiet, ka kāda pašvaldība ir labi noskaņota pret biznesu, bet tiešām tas ir ļoti nopietnas mērījums. Tur tiek ņemt vērā gan statistikas dati, tātad cik daudz ir uzņēmumu konkrētajā teritorijā, jo vairāk, jo labāk. Tas nozīmē, ka tātad, ja reiz tur uzņēmumi ir, tad droši vien kaut kas ir labi. Otrs parametrs ir tas, ka jo mazāk pašvaldību kapitāla sabiedrība, jo labāk. Te atkal ir otra situācija, jo privātajam biznesam, protams, nepatīk, ka publiskais sektors tur darbojās. Ne? Tad ir trešā sadaļa ir uzņēmēju aptaujas. To mums veids kompānija SKDS. Tad arī tiek aptaujāt dažādu lielumu uzņēmumu no konkrētā reģiona un prasa, kā tad ir ar tām pašvaldībām. Ir Junior Achievement Latvija, tāds novērtējums visām pašvaldībām par to, cik aktīvi pašvaldības tātad darbojas nu, tādā skolu programmās, ekonomikas mācīšanās skolā un mācību uzņēmumos. Un saliekot to visu kopā, izveidojās arī, nu, zināms, reitings. Jā, starp citu vēl atsaucoties uz iepriekšējo sarunu, Anita Sliczka minēja, ka viņas ieskatā nepieciešami individuāli attīstības stratēģijas katrai konkrētai vietai, tādi viedi risinājumi. Vai veicot šo pētījumu un mērot to, cik draudzīgas ir pašvaldības uzņēmējdarbība, vai jūs redzat, ka tādi individuāli risinājumi tiek meklēti un tiešām tie ir tādi viedi risinājumi? Nu, pašvaldības, protams, viena no otra atšķiras. Un, ja mēs runājam no tādu biznesa vidas viedokļu, tad uzņēmējiem ir ļoti svarīgi, lai ir ļoti, teiksim, pirmkārt, ātra komunikācija. Un te mēs zinām, ir pašvaldības, kur varbūt ir mēnešiem jāgaida kādu lēmumu, un ir pašvaldības, kuras nu, burtiski momentāli reaģē un līdz ar to arī labāk. Protams, katra, tam man jāpiekrīt, ka katra pašvaldība jau izvēla savu tādu ceļu un savu stratēģiju, jo vieniem ir geogrāfiski kāda priekšrocība, otriem kādas citas stiprās puses, kādas vājās puses, un tas ir katras pašvaldības tāds mēstarības jautājums, nu, uz ko vairāk uzspiest. Jā, Lāsma, vai jūs dzīvojat un strādājat pašvaldībā, kas ir draudzīga uzņēmējdarbībai? Jāsaka, liekam tā, ka ar pašvaldību ikdienā nav tāda ļoti liela saskarsme, bet tas, kad arī cik man gatavojoties šeit rīta intervijai, sanāca aptaujāt arī savus kolēģus, gan citās arī pašvaldībās, tas, ka privātajā biznesā tomēr ir tā lieta, ka šie procesi, ko arī minēja, kad ātrāk kaut ko palīdzēt sakārtot birokrātiskās lietas, bet arī ar kaut kādām savām pašvaldības birokrātijām netrauc varbūt to uzņēmēju darbību kaut kādā brīdī. Jo tomēr valstiskiem aparātām ir viens, pašvaldībai nāk klāt vēl papildus kāds birokrātiskais sloks un uzņēmēju darbība, ja tā ir jau plašāka nedaudz, tad tas arī ir savu veidu sloks vēl papildus. Uzņēmums Rītausma un kura pašvaldība? Tas ir šobrīd jau Jēkabpils novads. Kādreiz tas bija Salas novads. Kā jūs teikt kopumā, pie kādiem nosacījumiem ir jāizpildās, lai teikšām, tiešām šī biznesa vide būtu attīstīta, konkurētspējīga? Latvijas lauku fóruma izpilddirektori arī minēja, ka jāmāk klientus izzināt, ja arī iedzīvotāju interesi, saklausīt, komunicēt. Kā jūs raksturojat šo procesu, gan teiksim, komunikācija uzņēmējas pašvaldība, gan arī kas ir tie nosacījumi, lai tiešām būtu šī biznesa attīstība pašvaldībās? Ikdienā gribētos, lai būtu tā lielāka tā komunikācija no pašvaldības. Nevis tikai tas, ka mēs kā uzņēmējs ejam un lūdzam kaut ko prasam, bet tas, ka arī būtu kaut kāds varbūt arī jautājumi mums. Un arī no otras puses, protams, ja ir infrastruktūra sakārtota, ja tiek domāts arī pie tā paša dzīvesvietu jautājuma, jo
ja mēs vēlamies atrast jaunus darbiniekus, ja mēs vēlamies piesaistīt reģionam jaunus cilvēkus, ne tikai izveidot pilsētu valsts ar centrālo Rīgu, un viss, kas ir ārpus Rīgas, tie ir dziļi lauki, nu, tad mēs arī paliksim uz to, ka viss notiek Rīgā, visas aktivitātes atpūt notiek Rīgā, un tad ir pierīgas vai lauku, saucamie guļam, tā kā rajoni, kuros cilvēks vienkārši aizdodas, lai atpūstos no tādas lielas Rīgas burzmas. Jūs arī minējāt pirms tam šos birokrātiskos šķēršļus, tātad tādi pastāv. Cik daudz un cik nopietni tie vispār ir? Tas ir ne tikai varbūt arī pašvaldību līmenī, bet tas arī valstiskā līmenī, ja saskaņoja dažādas arī dokumentus, vai tas, piemēram, arī kaut kādas būva eksploatācijas nodošana, tas var aizņemt principā līdz pusgadam, 7 mēnešiem, kaut gan viss ir sakārtots, vajadzīgs tikai slēdziens, zīmogs un paraksts no sērijas. Enziņkungs, skaidrs, ka jo vairāk uzņēmēja, jo plašāk uzņēmēja darbība, jo vairāk nomaksātu nodokļu, jo labāk pašvaldības budžetam, valsts budžetam. Vai, nu, ko rāda jūs mērījums? Vai pašvaldībās vienmēr ir tāda laba izpratne par to, cik patiesībā svarīgi ir katra konkrētā uzņēmēja darbība? Ir ļoti atšķirīgs, tiešām pašvaldības ir pašvaldības, kuras ir ļoti orientētas uz biznesa vidas veidošanu, attīstīšanu, tiešām ikdienā palīdz un arī labākie šodien tiks apbalvoti pēc nu, šīta mērījuma. Un ir citas pašvaldības, kuras varbūt šīm lietām mazāk pievērš uzmanību. Es varu šeit tikai atgādināt to, ka viens liels mājas darbiņš ir jāizdara, un es ceru, to ar nodokļu politiku izdarīs proti, ir jāiedod vēl lielāka motivācija tām pašvaldībām, kuras patiešām tur rūp par to biznesu, lai viņu piesaistītu, lai viņu noturētu, lai tās tiktu arī atalgotas ar lielākiem nodokļiem. Un tur ir divi ļoti elementāri izsinājumi, un šķiet arī pie jums esmu jau minējis vairāk kārt. Tā ir uzņēmuma ienākuma nodokļa daļas iedošana arī pašvaldībai, kuras teritorijā uzņēmums darbojas. Un iedzīvotāja ienākuma nodokļa daļas iedošana arī tai pašvaldībai, kuras teritorijā cilvēks strādā. Tā būtu lieliska motivācija spēcīgi atalgot tās pašvaldības, kuras tiešām rūpējās. Jā, starp citu pieminēsim, ka pagājušajā gadā valsts pilsētas saturā konkurencē uzvarēja Jūrmala, tad sekoja Rīga un Ventspils, bet novados pirmā bija Bauska, tad Kuldīgas un Tukuma novads. Kā, ja runājam par vēsturiskiem novadiem, kurā vēsturiskajā novadā ir vairāk draudzīga pašvaldība? Vai līderi šogad ir mainījušies? Līderi ir mainījušies, teikšu, līderi ir mainījušies, jā, protams, visu uzvarētē tiks nosaukt šodien pasākumā, tāpēc es īsti, bet jā, līderi ir mainījušies, un... Vienkārši tā draudzība izklājas tā pa visiem vēsturiskiem novadiem, nu, vienmērīgi daudz maz. Te man ir jāskatās, nu, ir zināmi jaunumi patiesībā, jā, šeit... Es teiktu tā, ja mēs skatāmies uz novadu pusi, tad vairāk tā kā no Rīgas tā kā uz austrumu pusi, tas viss virziens, zinām pavadieni te jau jā, tiek doti, vai ne? Un savukārt, ja mēs runājam par valsts pilsētas, mums ir divi dalījumi – novadi un valsts pilsētas, jo skaidrs, ka salīdzinātu ļoti lielu apdzīvotu vietu ar mazāku. Un ja mēs runājam par valsts pilsētām, Ir jauns uzvarētājs, jā. Bet tas jau ir labi. Tas ir labi. Tas ir labi. Konkurence pieaug. Nē, nu galvenais, lai tas iepriekšējais uzvarētājs nepaliek sliktāks savā būtībā. Tā mērījumā mums jau nav galvenais līdz centimetram nomērīt, kurš tur pa kripatiņu labāks vai sliktāks. Bet īstenībā ar šo te mērījumu pievērst uzmanību, ka par to ir jādomā dalīties labākajā pieredzē. Un piemēram, tas, ko mēs zinām, tad pēc iepriekšējā mērījuma daudz teica, kāpēc mums tur tik sliktas tās atzīmes. Viena no pozīcijām, ka viņiem pārāk maz ir šīs te, nu, skolēnu apmācības, nu, biznesa jomā, skolēnu mācību uzņēmumu tamlīdzīgi. Viņi jau sāka interesēties, kā tad konkrētās skolas pašvaldībā var vairāk iesaistīties. Nu, parādās kustība galvenais, lai par to tiek domāts. Intriga iesēta šodien dienas gaitā, tad arī uzzināsim, kuras ir visdraudzīgākās pašvaldības uzņēmē darbībā. Paldies, Lielis! Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies! Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājs Jānis Enziņš un Lāsmā Bekina uzņēmuma Rītals valdes priekšsēdētājs šorīt pie mums rīt.